Kopš Hamas pastrādātajām zvērībām Izraēlā pagājis tieši gads. 1200 nogalināti, 250 sagūstīti kā ķīlnieki, civiliedzīvotāji, tostarp seniori un zīdai. Tas nebija vienkārši uzbrukums vai konflikta eskalācija. Tas bija slaktiņš masu slepkavošana. Izraēlai ir absolūtas tiesības sevi aizstāvēt. Ja jārunā tieši, Hamas nav par palestīniešu tiesībām. Tas ir teroristu grupējums, ko finansē Irāna, un kā definēta misija, tā ir iznīcināt Izraels valsti. Pārāk ilgi Eiropa ir svārstījusies un mīstinājusies atzīt un apzināties šo patiesību. Mēs to nevaram atļauties. Hamas slēpjas aiz civiliedzīvotājiem, izmantojot skolas un slimnīcas kā vairogu savām raķetēm. Viņu brutalitātei nav robežu. Un neaizmirsīsim Irānas lomu. Tas marionets Hamas, Hezbollah, strādā, lai destabilizētu visu reģionu. Izraēla ir uz frontes līnijas, un Eiropas Savienība nepārprotami jānostājas tās pusē. Runa ir ne tikai par Izraēlas eksistenci, bet arī par cīņu pret terorismu tās saknē. Izraēla uzvarēs Hamas. Bet Eiropai ir jānodrošina, lai Izraēla nekad nepaliktu viena savā cīņā pret to, ko es saucu par ļaunu masi.